Re, viss ēters ir te! Šodien aprit jau pusgads kopš kara sākuma Ukrainā, un vienlaikus šis datums ir Ukrainas neatkarības diena. Tam arī mūsmājās veltīts gan Ukrainas filmu maratons, gan zibakcija saulespuķu ceļš un vēl arī citi notikumi. Arī Latvijas televīzijas ēterā būs ziņu speciāli izlaidumi gan vienos dienā, gan vakara panorāmā. Un Ukrainā jau nedēļu strādā mūsu kolēģi Gins Samoliņš un Ingus Graudiņš, arī Ina Strazdiņa un Aigars Kovaļevskis, kuri sarūpējuši dažādus stāstus un reportāžas, un jau šorīt mēs esam sazinājušies ar Inu Ukrainā. Labrīt, Ina! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Labrīt, skatītāji! Kā tu redzi tiešām un izjūti šo te noskaņojumu Ukrainā, satiekot gan cilvēkus, gan noteikti arī amatpersonas, veidojot dažādus sižetus, šajā brīdī, kad jau pusgads ir pagājis kopš Krievijas iebrukuma? Jā, nu jātiec, ka cilvēki šo dienu ļoti gaida dalītām jūtām, jo Ukrainas neatkarības diena tiešām iekrīt tādos divos nozīmīgos laikos, ja tā varētu sacīt. Protams, parastā laikā tā būtu ļoti skaista gaidīta diena visā valstī, jo arī redzat, šorīt ir ļoti skaists silts rīts šeit Kijevā. Cilvēki mostās ar tādu apziņu, ka šī ir Ukrainas neatkarības diena par spīti visam, par spīti tam, kā valstī šobrīd ir karš. Bet ir tas otrs aspekts, jā, ir karš. Un tas nozīmē, ka šī diena nebūs tāda, kā tā būtu mierlaikos, citos laikos. Un runājot gan ar cilvēkiem, gan ar amatpersonām šeit Kijevā, mēs arī pēdējās dienās dzirdējām šo tomēr šīs bažas, ka kā paies šī neatkarības diena Ukrainai. Un arī prezidents Volodimirs Zelenskis vēl vakar uzrunājot cilvēku aicināja ļoti, ļoti uzmanīties, būt ļoti piesardzīgiem, respektēt gaisa sirēnas, ka šeit ir katru dienu, arī šorīt pirms apmēram stundas bija trauksme Kijevā, nepulcēties. Šodien ir arī darba diena, nav brīvdiena, kā tas būtu normālos apstākļos cilvēki var iet uz darbu, bet, piemēram, valsts iestāžu darbinieki ir aicināti tomēr palikt mājās un strādāt no mājām, jo, kā šeit sakamat, personas iespējams, ka Krievija šodien varētu īstenot kāds īpaši nežēlīgus uzbrukumus un nav izslēgts arī galvaspilsētai Kijevai, un tāpēc arī, piemēram, Amerikas Savienotās valstis ir lūgušas savus pilsoņus Ukraina tomēr atstāt. Un arī, piemēram, vairākas citas pilsētas šeit ir pagarinājušas komandantu stundas, proti līdz dziļākam rītam, proti, lai cilvēki ilgāku laiku atrastos mājās. Bet, piemēram, šobrīd mēs šeit atrodamies Maidena laukumā, un, kā jūs redzat, te garā rindā ir kara tehnika. Tā ir iznīcinātā Krievu kara tehnika, ko Ukraiņi šeit ir atveduši tādā ļoti simboliskā parādē, tāpēc, ka paši Ukraiņi savu militāro parādu sarīkot nevar, jo visi Ukrainas militārie spēki šobrīd ir frontes līnijās, bet šeit ir atvesti Krievu tanki, bruņu tehnika, bruņu mašīnas un cita tehnika, kur cilvēki var aptaustīt, apskatīties šos monstrus, kas tagad ir tādi bezspēcīgi un šeit klusē, un apskatīties, kādu ļaunumu okupanti viņu zemē ir ievedoši, un tajā pašā laikā arī parādīt tādu simbolisku spēku, jūs te esat, bet mēs tomēr svinam savu neatkarības dienu, esam stipri un nekad Ukrainu nevienam neadosim. Jā, Inu, to jau pieminēja, ka tātad gan komandantu stundas daudziet pagarinātas, gan arī masu pasākumi aizliegti, protams, par drošību tiek domāts. Vai ir kaut kādas īpašas arī vēl, tu gan arī minēji prezidenta Volodimira Zelenska aicinājumi, bet īpašas norādes, jo par drošību mēs tiešām domājam ikdienu un Ukrainā pavisam noteikti. Šis temats ir numur viens, arī Kīva nav 100% droši pasargāta, lai tā arī pašlaik ir visai tālu no frontes līnijas. Vai ir kaut kādas tiešām īpašas norādes vēl, kas iedzīvotājiem ir jāņem vērā, lai kā viņiem gribētos, teiksim, šo svētku dienu sajust, izejot ielās? Jā, nu, diemžēl šie paziņojumi ir pēdējās dienas jau ilgāku laiku. Tāda ekstra drošība ir jau no 22. augusta līdz rītdienai izsludināta. Un, jā, nu, galvenais ir šīs bažas par raķešu uzbrukumiem. Tas, ka varētu šeit ienākt kājnieki Krievu karaspēku veidā, protams, šobrīd ir diezgan maz iespējams, bet tas, ka varētu būt raķešu uzbrukumi, tas gan tāpēc cilvēki tiešām tiek ļoti, ļoti aicināti, nu,
respektēt gaisa trauksmes, kas ir pirmais signāls, ka ir palaists raķets vai nu uz galvaspilsētu vai tās tūmā. Un, protams, austrumos, Ukrainas austrumos un dienvidos šīs apšaudes ir katru dienu un ļoti briesmīgas. Un savā ziņā tur jau šis piesardzības režīms ir lielāks, bet es arī lasīju vakar Ukrainas medijos, ka tomēr cilvēki ir nolēmuši pamest Kijevu šīm svētku dienām. Pat tad, ja tās ir darba dienas, tomēr ir šis režīms vienkāršāks un tāds pret cilvēkiem brīvāks tajā ziņā, ka viņi var arī nestrādāt un tomēr ir aizbraukuši no galvaspilsētas, lai būtu drošākos reģionos baidoties, ka iespējams Krievija tiešām varētu parādīt savu spēku, mēģinot kaut kādā veidā terorizēt tieši, nu, teiksim, tā Ukrainas sirdi Kijevu. Bet, nu, mēs arī, protams, esot šeit ļoti respektējam Ukraiņu varas iestāžu nosacījumus un arī paši cenšamies būt ļoti, ļoti piesardzīgi. Jā, paldies šorīt par sarunu. To arī novēlam, lai mierīga un droša diena jums un arī pārējiem kolēģiem, protams, šajā dienā. Un tāpat gribētos to pašu vēlēt arī Ukrainai. Mēs zinām, ka tev gana darbīga darba diena vēl priekšā. Tā kā, jā, paldies par sarunu. Jā, paldies par sarunu, lai viss darbos. Un mēs varam atgādināt, ka tik tiešām saistībā ar šīs dienas nozīmīgo datumu Latvijas televīzijas ziņu dienas arī ir sagatavojusi īpašu programmu. Vienos dienā būs pirmais speciāla izlaidums, un pēc tam panorāmā tik tiešām arī būs pieslēgšanās mūsu kolēģiem, kas strādā Ukrainā. Skaidrs, ka tur jau divas filmēšanas grupas veselu nedēļu uzturas, gatavojot dažādas reportāžas arī no ierakumiem frontes zonā, nu, lai mēs neaizmirstu šo te okupācijas spēku ārprātu. Un arī Ukrainas tautas patriotismu un šo te nesautīgo cīņu par savu valsti. Jā, nu, protams, varreiz un varreiz jāatgādina, ka Ukraiņi necīnās tikai par sevi, bet arī par mums, un viņi arī necīnās vieni. Palīgā ļoti tiešām dažādās izpausmēs viņiem dodas arī pārējā pasaule. Kāds ziedo, kāds sūta ieročus, vēl kāds ir gatavs pats ņemt rokās ieroci, vai arī varbūt pavisam pastarpināt un vienkārši, ka šorīt runājam, aiziet uz kinoteātri, noskatīties kādu filmu, Ukrainas filmu maratonā, un šādā veidā ar ziedojumu palīdzot Ukrainas kino nozares cilvēkiem, viņu atvasēm, ģimenēm, kas arī neapšaubām cieši, tāpat kā visi iedzīvotāji šajā.